Sveiki, te Katrīna Runa, un šis ir podkāsts Manas tavas patiesības pārdomas. Šodienas pārdomas man ir par tēmu deja. Un deja ir prakse, jeb nodarbe, kas ir nākus man līdzi jau no 5 gadu vecuma. Es sāku ar baletu, nodarbojos aptuveni 5 gadus, tad modernās dejas, tad tas jau aizgāja līdz kādam hip-hopam vai go-go dejām. Un tā es dejoju, un deja bija manas dzīves sastāvdaļa līdz pat tādam pusauģu vecumam, vai kad es iestājos augstskolā. Un deja man ir pavadījusi jau no bērnības, un vispār man ļoti patīk kustība un sajust sevi un ļauties, un dejā es izjūtu lielu tādu brīvības sajūtu, lielu piepildījumu, tie pašā laikā arī palaišanu vaļā. Ja ir kaut kas uzkrājies, tad var izdejot ārā, bet tā uzlāde ir superjaudīgs instruments. Un tad, kad es biju mazāk, protams, es to neapzinājos, tā es vienkārši sekoju tur, kur mani vecāki veda. Bet tās iezīmes manī bija, kad deja ir tas, kas man saista un man patīk. Un tad bija kāds posms, kad es nenodarbojos ar deju darbojos savā pieaugušajā dzīvē un strādāju dažādas darbus, kas nebija saistīti ar dejām. Un tad es gāju uz sporta zāli, sporta centriem, un agri vai vēl tāpat es nonācu atpakaļ pie savām dejām, piemēram, caur zumbu vai, atklājot zumbu, un tad, piemēram, pie tās pašas pasniedzējas aizgāju pie viņas kā uz nodarbībām jau ārpus tā sporta centra, un atkal atgriezos pie savām dejām. Un tā es pa tādiem posmiem palielam esmu dejojusi kopš 5 gadu vecuma, un dejas kustība man ļoti, ļoti saista. Un tad es arī tajā pašā sporta centrā atklāju jogu un jogas kustību, un tad jau nokļuvu Indijā, un tad tur pastiprināju šo jogas sajūtu, un sapratu, ka tur kaut kas ir. Un tajā mirklī, kad atklāju jogas, vēl nesapratu to saikni starp to, ka man patīk deja, jo jogas uztver kaut ko tā kā atsevišķu un citādāku, un tad es praktizēju jogu. Deja bija mazāk manā dzīvē, bet bija vēl joprojām šī kustība, un jogā arī es ieguvu šo brīvības sajūtu un daudz šos somatiskos elementus, kad vairāk koncentrējos uz savām jūtām un izelpoju un relaksējos un meditēju un elpoju. Un tā es nokļuvu pie jogas certifikāta vai jogas apmācībām. Bet ko es varu teikt par sevi šajā brīdī? Deja nekur nav pazudusi. Ar visu to, kad es nodarbojos ar jogu, agri vai vēl es meklēju kaut kur vēl arī deju un kustību ārpus savas jogas studijas. Un man ir iemīļot pasniedzēju, man visvairāk šobrīd saista tāda laikmetīgā deja, vai nesen pamēģināju laikmetīgo džēza deju. Man ļoti patīk, jo tas stils vai deju stils, kurā es atkal varu just to brīvību un ļaušanos un sevi sajušanu, tas man visvairāk saista. Es esmu mēģinājis arī hip-hop vairāk vai popsīgās dejas vai baletu. Man patīk un man sanāk, bet tiklīdz man ir tāda tā kā no skolotājas puses tā kontrola, kā jāizskatās tajā kustībai un ka jābūt perfektu un atstrādāt, tad es jūtu, ka es pilnīgi saspringstu, jo man ir iekšā šis kods būt perfekcionistei, un es varu sev nosodīt, ja es kaut ko neizdaru, tad, piemēram, treniņš nav izdevies, ko es cenšos palaist vaļā, tā kā negaidīt rezultātu, vienkārši būt tajā brīdī, ļauties un izdejot ārā un uzlādēties. Un tad tā deja kustība, kas ir ar šo brīvību,
un bez tik lielas kontrolas, tad tā ir tā kustība, kas man visvairāk šobrīd saista. Tāpat kā stihīdejas, kas ir deju un kustību terapijas viens no virzieniem vai metodēm, kā sev saist un atvērt, un ļoti jaudīgs instruments. Un pēdējā laikā, ko es novēroju par savu jogu, man ir tāda maigas plūsmas joga, otrdienu vakaros. Un šo jogas virzienu es atsāku pasniegt tikai nesen. Pārsvarā man bija jins, tā ir tāda meditatīva joga vai rīta joga, vai pilates, vai joga lokanībai. Bet maiga plūsma man atnāca nesen. Un ko man saka klients par šo nodarbību? Tad klienti saka, kad viņas jūtās tā kā, ka mēs dejotu deju caur to nodarbību. Jo ir tā mega plūsma, plus vēl joga un skaista mūzika. Un ķermenis no malas un arī esot tajā procesā liekas tik skaists un sievišķīgs. Un tā apvienošana, kustība apvienojot ar elpu un būšana šajā brīdī un ļaušanās, tas atkal ir tas pats deju elements, kuru es noķeru atkal ārpus studijas. Un man kā pasniedzējiem, protams, ļoti, ļoti patīk pasniegt, bet tas nav tas pats, vai ne, kad es aizēju uz kādu citu nodarbību. Un tādēļ es arī meklēju dejas un arī tad meklēju savus pasniedzējus. Jā, un nesen atklāju, jo vairāk man nāk šāda atgriezeniskā saite no saviem klientiem, jo vairāk apstiprina to, kad es esmu neapzināti savā jogas ceļā aizgājusi uz šo tā kā joga caur deju. Man sanāk, jā, mans tas rokraksts varētu būt. Es sākumā teicu, ka mans rokraksts ir lokanība un ķermeņa izstiepšana un atvēršanās, bet patiesībā mans rokraksts, es teiktu, ir tā kā deja, kas ir iekļauts jogā. Bet šī maigā plūsma un maigās pārējas un sievišķīgās kustības un sievišķīgi tādi atvēršanās elementi vai ķermeņa pastiepšanas. Un man patīk rotaļāties savas nodarbības laikā, un šis rotaļīgais elements arī man liekas ļoti piestāv gan dejai, gan jogai. Nu jā, un tad es esmu atklājusi, kad es laikam arī kaut kādā ziņā pasniedzu deju, tikai citādākā veidā, un tad nododu caur jogu šo dejas brīvības mīlestības sajūta savām klientēm. Un man ir tāds liels gandarījums vērot savas klientus arī no malas, tad, kad viņas nodarbojas ar šo maigo plūsmu, arī ar jogu lokanībai, bet ja ir šie maigas plūsmas elementi, tad jā, manas klientes izskatās tik skaistas, katra savā elementā, un es baudu, ja viņas caur šo kustību un caur šo plūsmu veras tā kā tāds rozes zieds vaļā, kad, piemēram, ir pumpurs, un tad viņš izaug, izplašās lielāks, un tad viņš lēnām veras vaļā. Un tad es vēroju savus klientus tieši tāpat kā tādu ziedu, kurš atvers vaļā, un cik skaistas sievietes, meitenes ir katra savā būtībā. Un jā, un vislielākā dāvana man ir, ja es redzu, ka mani klienti ļaujās un uzticās man un vienkārši ļaujās tam procesam, jo es kā pasniedzējs agrāk es nācu klāt un ļoti piekuraģēju, jo tā bija tā jogas skola, kā mums mācīja, bet patiesībā, cik mēs skaisti spējam atvērties, ja mūs tik ļoti nekoriģē un neaizrāda, ja vienīgi tiešām es aizrādu vai pieeju vai palīdzu, ja tiešām es redzu, ka cilvēks dara sev pāri vai dara tā kā kaut kādu uzsvaru liek uz tām ķermeņa daļām, kur nevajadzētu, es iejaucos. Bet vairāk tas ir tāds katra process, un man tie rezultāti no klientiem ir daudz spēcīgāki, ja es viņas neaiztieku un vienkārši ļauju būt. Es esmu klātesoša, kā pasniedzēja, es vēroju un esmu šeit, ja mani vajag, bet pa lielam katrs iet cauri savam procesam, un tā atvēršanās, notiek katrai individuāli, un tas ir ļoti, ļoti skaists process.
Un tas ir tas process, ko es atkal meklēju, izejot ārā no studijas, tad es meklēju kaut kur citur, jo jogā šis nav tipisks tāds piemērs pasniedzēji. Ļoti reti, ka kāds pasniedzējs, es neesmu bijusi tā nodarbība, kur pasniedzējs tā kā dejotu cauri jogas pozām. Bet kaut kā, acīm redzot, man ir iekšā šī ideja, un tad man tas vienkārši nāk ārā. Un tad mums ir kopā ar manām klientēm mums sajūta, ka mēs izdejojam skaistu, sievišķīgu deju, un tas laiks vienkārši aizplūst. Mēs ļoti daudz varam izdarīt vienā nodarbībā vienkārši ar ļaušanos. Tad jautājums jums, kā jums ir ar deju jūsu ikdienā, vai jums tas saista, nesaista, vai jūs liekat to kā stereotipos, ka tas ir, nezinu, pārāk sievišķīgi, vai jūs nesat pietiekami lokani. Jo man liekas, ka tas nav, nevis man liekas, bet tas noteikti nav saistīts ar lokanību. Tas visa pamatā ir, cik jūs brīvas jūtaties savā būtībā. Un vai jūs spējat nekontrolēt sevi un vienkārši būt konkrētajā brīdī. Un es no sirds iesaku reiz dzīvē pamēģināt kādu deju virzienu, kur jums ir jāiziet mazliet no komforta zonas, bet tieši ar to ļaušanos, ka nav jāmācās tur konkrētā deja vai deja soļi. Varbūt ir, bet ka tur ir tas blakus elements, ka jūs varat būt pašas un negaidīt no sevis to perfekto, to izstiepto kāju vai pacelto roku, bet vienkārši izbaudīt to procesu, izbaudīt savu ķermeni un ar to iegūt tādu riktīgu jaudu un rotaļīgumu. Un tādā veidā mēs iekustinām savu sievišķo enerģiju. Un sievišķā enerģija mums ir otrajā čakrā, jeb ieguņu dobumā, mūsu ģenitālijās. Un tā ir arī radošā enerģija, tā ir seksualitāte, tā ir sevs pieņemšana. Tas ir ļoti, ļoti jaudīgs instruments, ar ko strādāt, un īpaši mums sievietēm, mūsu ikdienā. Un no sirds iesaku piedomāt pie tā, vai jums ir šie sievišķīgie brīvības mirkļi ar sevi un savu radošo ieguņa enerģiju. Un kustinam šo enerģiju un ceļam savu sievišķību. Un es vēlu jums, lai jums ir tāda, lai jūs spējat noķert šo sulīgo, garšīgo sievišķās enerģijas sajūtu kaut reizi vai katru dienu, kaut vai pa maziņam elementam. Paldies, ka klausījāties! Lai brīnišķīga diena!